Nu es uzaugu. Tagad es maivieks te, es ir mani lauki. Te es arī pavadīju lielāko dzīves daļu. Es apsolīju, ka šonadēļ uztaisīšu video. 2020. Gads ir bijis mega interesanti. Tas nebūtu noticis ar pašu spēkiem, jo jāsaka paldies ļoti daudz cilvēkiem. Viss sākās ar to, ka mēs pa ziemu uzbūvējām automašīnu, kas izrādījās ļoti konkurētspējīgi. Godam izcīnījām pirmo vietu kā pirmai posmā, tā turpinājām arī cīnīties. Un bija arī posmi, kur bija problēmas ar mašīnu, bet beigās sanāca notvērt to kopvērtējumu pozīciju. Pirmā vieta, jā, šobrīd. Pirmais Rīgā! Tāpēc es gribēju pateikt daudziem paldies Albim Bullam, a.k.a. Revolverim un Jānim Strazdiņam, Suspension Rangeram, jo bez tiem diviem džekiem mašīna nebūtu gatava un visu cieņu, jo tiešām priecājos, ka esmu gadu gaitā saticis tik krūtus un tehniski zinošus džekus, ka izdevās uzbūvēt lielisku mašīnu un bija mega atbalsts visos posmos un tā kā bez viņiem nekas tāds, protams, nebūtu noticis. Jāsaka, liels paldies Petro Kanada Latvija. Gan Eļas, Mērvielas, viss ir vienmēr bijis nodrošinās, tāpat arī bijis materiālais atbalsts, kas noteikti nav mas. Mēs arī pierādījām to, ka mēs varam arī kārtīgi parādīt, uz ko mēs esam spējīgi, tāpēc es ticu, ka mēs cerības attaisnojām. Tā kā mega paldies, Džeki, superīgi, super sezona, paldies jums. Un paldies Ātrumu ciltī par Hondu, ko viņi mums dāvināja, lai mēs sākam būvēt un darīt, un to mēs arī darījām. Paldies, protams, jāsaka arī Bus for Rent, bija mums busiņi visu sezonu. Braukt ar automašīnu uz sacensībām, sporta automašīnu ir diezgan nereāli, tāpēc vajadzēja busiņi, kur iekraut visādu. Visus instrumentus un tāpat arī piekabus, uz kuras uzlikt automašīnu, tā kā par to visu paldies Bus for Rent. Tā kā, ja kādam vajag busiņu vai piekabu droši, meklējiet busforrent.lv, tur noteikti Džeki palīdzēs. Paldies AB Digeram, viņi arī atbalstīja godam, protams, AB Digerā Džeks nerok ar lāpstām, bet tur ir tāda nopietna rakšanas tehnika un arī viņi palīdzēja, gluži traktoru mums nevajadzēja, bet paldies AB Digeram, paldies arī Meksi Pokūpēm. Ja vajag kādas custom detaļas mašīnām vai jebko citu no alumīnija vai nerūsējuša tērauda, sametināt, izlocīt, uzmodelēt, uzrasēt, jebko. Mierīgi meksipoku.com, meksipoku.lv, tur arī Džeks zina drēbi. Bet īstenībā lielākais paldies visiem faniem. Šogad es pārliecinājos, ka jūs esat tik nenormāli daudz. Tā vien bija, ka sezona sākās un jālic iekšā un jābrauc un saņēma tik daudz apsveikumus no visiem, no draugiem. Cilvēkiem, kas ir zinām tikai fórumos, cilvēkiem, kas ir satikti vienreiz pirms 10 gadiem. Protams, radiem visiem, paldies tētim, mammai, brālim, māsai, visiem, jo atbalsts ir nenormāli svarīgs un īstenībā tieši braucot sacensības, man galvā ir tas, ka es nedrīkstu pievilkt visus tos, kas tur fano un katru apli skatos ar acu skaktiņu, redzu, kā visi tur mahājās un atbalsta un tas ir nenormāli kruti. Tā kā milzīgs paldies. Daudzi prasa, kas notiks nākošu gadu. Teikšu atklāti, ka arī mums šobrīd nav skaidrs. Ticu, ka arī daudziem citiem nav skaidrs, jo ir Covid un nav saprotams, kas tiks ierobežots papildus. Vēl ir iespēja, ka ABC būs cita klase. Varbūt ir jāpāriet uz citu klasi. Protams, gribētos braukt BMW 325 klasē, bet jāsaprot, ka tas ir krietni dārgāk un tur vajag bišķiņ vairāk iespējas un materiālus, bet nekas nav nereāls un vēl nekas nav nolemts. Taču skaidrs ir tas, ka mums degviela motorsporta nākošajā gadā autosportā sezona turpināsies. Kas būs ar
dalībniekiem, braucējiem vispār jau vēl nav zināms, bet man ir prieks, ka es esmu pierādījis un mēs tiešām jūtamies konkurētspējīgi un es ticu, ka es bez autosporta nākušu gadu neiztikšu. Tagad ir klāt ziema un ziema nozīmē to, ka ir simulātora sezona. Tā kā darbinam iekšā savus dators un stūrītes un brauksim virtuāli. Tas ir svarīgi. Braucat simulātorus, jo nu, es esmu, liekas, staigājuši pierādījums, ka ievacot no simulātoriem īstā auto ar papildus treniņiem var parādīt sniegumu. Nekas nav beidzies un tagad ir ziemas sezona, nedaudz atpūšamies un tad tiekamies jau pavasarī. Tā kā super, paldies jums visiem sponsoriem, atbalstītājiem, radiem draugiem, visiem. Super, paldies, ka jūs esat. Čau! Don't know what I'm looking for. You don't know what I'm looking for.